Sveicināti skatītāji, atrodamies Liepājas Olimpiskajā centrā, kur pēc mirkļa sāksies LV Floorbola līgas spēle. Spēle, kurā Floorbola klubs Kurši uzņems komandu ar nosaukumu Talsi ir laba. 10 no tiem sameta Liepājnieki. Un uzvarēja tātad ar rezultātu 10-5. Šeit Talsi uzbrukuma otrais Vilnis metiens un vārtī! 8. Minūtē notiek tās, nu, kas brieda kādu laiku, 7,5 minūtes nospēlēts un Talsi atklāja rezultātu. Lūk, šķiet, ka šeit jau Dēvids ir atbruņojis, sako Talsinieku otrais Vilnis. Metiens un vārti. Un viņa aiz vārtiem, vārtu priekšā Fremanis, tur viņš ir ļoti bīstams, augumā neliels, bet fiziski spēcīgs un sportis nekalnieks un 2-0! 10. Minūtes pats sākums un Talsinieku panāk 2-0 savā labā un šoreiz to paveic Jānis Ragovskis. Lūk, kāds cīņas sākums. Pagaidām sarausta Talsinieku, kurš aizsardzību metiens garām. Vēl viens metiens garām. Un vēl viens metiens. Nu, īsā laikā 3-4 reizes ļauj Liepājnieku mest pa vārtiem saviem sansenšiem. Un Mareks Stančiks panāk 3-0, kurš es atvainojos Talsi ir lauz labā, protams. Šeit metiens garām. Nav tur neviena no Liepājniekiem. Pagūst Jansons, ar ko vaļējus gan atgriezties, bet nenosaka šo metienu. Lekrings ir gūs viens vārds mačā pret Rīgu un arī Rīgas reiknā viena vārta. Tad šajā spēlē pagaidām nešķirts 1-1. Viņš gūti vārti! 14 minūtes un 57 sekundes nospēlētas, kad Mārtiņš Vējš beidzot gūs Liepājnieku pirmos vārdus šajā mačā. No Popovs labi pacīnās, arī Kukuks. Saprins piespēlē Vējam un Vējš aptuvēm no uzbrukuma zonas vidus. Tieši iepratī vārtiem. Vispār ļoti labvēlīgā pozīcijā viņš bija nokļūst pretīm vārtiem. Pie spēles Siliņam, Siliņš pagūst pirmais pie bumiņas, atspēlē Kovaļevskim, Dēvids, nu šeit Liepājnieki un gūst vārtus Ingars Jansons! Ingars Jansons samazina rezultātu starpību līdz 2-3. Sanāca Liepājniekiem aizsēties uzbrukuma zonā, iespējams, ka prasījās nedaudz ātrākas darbības ar Talsinieku, kur tādi būtu diezgan pašķidri bija. Izveidojuši, nostājušies aizsardzības pozīcijās. Domīgs vaiks Mārtiņam Krumam. Floorbola kluba, kurš galvenam trenējumu šeit iespēja Liepājniekiem. Gūt vēl viens vārds un Liepājnieki to paveic! Rolands Kovaļevskis! Remans vēl bombiņu uz priekšu pa labo malu, piespēlē uz vārdu priekšu tur. Kovaļevskis, Dēvids, neviens no otras īsti neaizniec. Dēvids cīņā, grūžiņu mugurā, kritienā, nu sanāca viņam piespēle. Kovaļevskis pārtver bombiņu un metiens un vārti! Pēc nospēlētām 5 minūtēm un 1 sekundes Kovaļevskis izvirza pirmo reizi šajā mačā vadībā Liepājniekus. O, Rovāns pats met, skar bumbiņu Kārlis Švampe. Gatavs viņš gan iesākt šo uzbrukumu, gan iespējams arī noslēgt. Piespēle gan ir kļūdaina. Popovs riskanti spēlē Popovs savu vārtumā. Un galvā Talsinieki izlīdzina rezultātu. Nedrīkst tā spēlēt mazākumā savu vārtu priekšā. Freimanis. Lūk, kā uzdāvina Popovs bumbiņu pretiniekiem. Uzreiz gan vārtu gūmu nav.
Gins Siliņš dodas uz vārtu priekšu, met un gūst vārtus! 10 sekundes padāja kopš brīža, kad Talsinieki realizēja skaipus kopā ar Rakumu un panāca neizšķirtu. Gins Siliņš viņam no soliņa Liepājnieku kliedz. Ej iekšā, Gins dodas uzbrukums zonā un met tālai augšējā stūrī skaists gols. Divu vārtu autors šodien spēlē bijusi ekrānos Rāvins Kovaļevskis. Kvārtveri Ingars Jānsons piespēle. Tāpēc Siliņam un lieliski izspēlē uzbrukums, kuru noslēdz ar metienu Ričards Devīts, numara 89. Jānsons apstājas. Piespēl Kovaļevskim, Kovaļevski dievnāv Devītam un precīzi, varbūt netik spēcīgs, bet galvenais, ka precīzi metiens padodas. Otrajā periodā Liepājnieku pārsvars metienu skaidu ziņā bija jau iespaidīgāks 16-10, visā spēlē 28-21, šobrīd jau vismaz 29-21, Kovaļevskis piespēlē Fremani un Fremanis no gaisa! Trešā perioda pirmajā minūtē pēc nospēlētām 36 sekundēm Edgars Fremanis gūst vārtus. Palielinot Liepājnieku pārsvaru līdz 7-4. Ļoti skaists uzbrukums šeit Kovaļevskis. Precīzi nospēlēties pie Fremanim. Un Fremanis no gaisa triec bumbiņu vārtu tuvajā apakšējā stūrī. Joprojām Liepājniekiem uzdevums pieturēt bumbiņu. Gintam Siliņām un šeit viņš atspēlē pretinieku komandas vārtsargu un gūs savus otros vārtus mačā mazākumā. Gints Siliņš arī viņam otrie vārti šajā spēlē. Volk Jānsson piespēle. Šeit Gints Siliņš uzbrukums kreisajā malā netraucēts. Iziet no vārtiem Kārlis Švampe. Talsinieku presings, pārvarēts šis presings, Capļīns, Popovs! Un Popovs gūst vārtus! Lielisks noslēgums šim pretuzbrukumam! Doda Augļis šodien spēlē šī kurša saspēle. Līdz metienam tūkšos vārtos un 3-4 gols aptuveni iemetuši Liepājnieki. Mazāk par 10 minūtēm ir palicis mačā starp Talsu, Irlavas un Kurša komandu. Viņi nonāk līdz ķīlim. Veiš pats nemet! Piespēlē Kristoferam Capļinam! Un 51. Minūtē Liepājnieki gūst savus 10. Vārtus. Piespēlē Capļinam un Capļins skaistu raidu bumbiņu vārtos. Nu, vairāk skaistu vārdu gūmu Liepājniekiem padevās. Pēc ilgāku laiku, kur šiem Talsiniekiem padodas tāds drusku ilgāks uzbrukums. Un ir gūti vārti, gūst vārtu Talsinieki 55. Minūtē. Tad lēkāja, ļoti lēkāja bumbiņa pa gaisu, kam ieskaitīs vārtu gulmu, grūti pateikt, iespējams, ka 56. Numuram Marekam Stančikam. Pēdējās minūtes viens puses ir formāltā, un no otras puses nebūt nav. Un Gins Siliņš. Gins Siliņš gūstā uz trešos vārtus mačā, noformējot hat-trik. Pēdējā minūte. Spēle, kurā Liepājnieki otro reizi šajā sezonā, bet rezultāts mainās vēlreiz mums šajā mačā. 33 sekundes līdz
pamatlaika beigām. 11-6. Samazina rezultāts starpību no vārta priekšs. 56. numurs Mareks Stančiks. Marekam Stančikam šķiet arī otrie noteikti vārti trešiem. Arī Stančikam šajā spēlē hat-trik un vēl viens vārtu guvums Talsu komandai. Pēdējā minūtē talsinieki dara to pašu, ko darīja šīs spēles ievadā. Nedaudz solīgāk vārtu starpība. Un Austrumam pēdējais vārtu guvums. Stančikam savukārt rezultatīvu piespēlu. Bet mēs apsveicam Liepājas floorbola kurši ar, teiksim tā, acīmredzot nostiprināšanos play-off zonā.